prognozē, ka iespējams pat vairākus desmitus gadu, bet varbūt pat simtiem gadu var aizņemt viss atmīnēšanas process, līdz šādas zīmes Ukrainā vairs nebūs un visi mīnu lauki būs atmīnēti. Svarīgi ir atrast un iezīmēt vietas, kur ir kaut kas neuzsprādzis. Tās var būt mīnas, raķetes, granātas, kasešu munīcija un citi spridzekļi. Jo pērngad tika lēsts, ka to dēļ Ukrainā tiek zaudētas ražas, ar ko varētu pabarot 80 miljonus cilvēku. Lai laukus atkal var izmantot un zemnieki nebaidītos tos apstrādāt, atmīnētāji vispirms pārliecinās, kuras teritorijas ir tīras un kur lauksaimnieki jau uzreiz var droši strādāt. Vietas, kur ir mīnas, tiek precīzi iežogotas, lai vēlāk var neutralizēt. Pēdējos divos gados visvairāk cietušo ir civiliedzīvotāji, galvenokārt tad, kad fronti jau pārgājusi pāri, bet tik ļoti gribas atgriezties mājās, ka piemirstas zemē atstātie ienaidnieki ieroči joprojām darbojas. Desmit gadu laikā kopš Krievija sāka okupēt Ukrainas zemes no mīnām un cita veida karalaukos atstātiem spridzekļiem ir ievainoti 2578 cilvēki, bet nogalināti 1177. Taču uzskata, ka skaits ir lielāks par oficiāli reģistrēto. Par vissarežģītākajiem uzskata mīnu laukus Mikolaivas un Harkivas apgabalos, kur sprākstierīču izvietošanas apjomus atzīst par nepieredzētiem vismaz kopš otrā pasaules kara laikiem. Arī citos Ukrainas apgabalos piesārņojums no spridzekļiem ir milzīgs. Tas, ko skaidri redzam Zaporižas apgabalā, kas tur ir veselām rindām, tur ir miljoniem mīnu, kas domātas transporta līdzekļiem. Viss, kas atrasts Ukrainas zemē un neutralizēts, tiek arī rūpīgi pētīts, lai meklētu labākos veidus, kā konkrēto spridzekli atrast. Mīnas, kas ir no metāla, ir viegli atrast, bet daudz grūtāk pamanīt ir tās, kas ir no plastmasas. Jālieto dažādi paņēmieni. Arī vairākas metodes, kā izvairīties no vadiem, kas ir savienoti ar mīnām un liek tām uzsprākt. Iedzīvotāju aptaujāšana par to, kur Krievijas karaspēks varētu būt kaut ko atstājis, tiek papildināta ar novērotāju dronu sniegtajiem datiem. To var gan manuāli vadīt, lai apskatītu apkārtni, un var arī iepriekš noteikt maršrutu, pa kuru tam jāveic novērošana. Tā iecer ir, lai ar šī drona palīdzību var izveidot kartes, pēc kurām tālāk strādāt. Tiek testēti arī droni, kas ar speciāliem sensoriem spētu pēc iespējas labāk iztaustīt to, kas ir pazemē, un palīdz arī labi zināmi, bet speciāli pielāgot rīki no zeltraču arsenāla Austrālijā. Galvenokārt, šis uzņēmums izgatavoja detektorus zelta meklēšanai. Mūsu organizācija ar šo uzņēmumu sadarbojas ļoti cieši, un viņi izstrādā to tā, kā vajag mūsu vajadzībām. Pits Smits, kam iepriekš bijusi vairāk nekā 30 gadu pieredze Britu armijā, lepojas, ka viņa organizācija Ukrainā gada laikā ir spējusi vairāk nekā dubultot savu apmācīto darbinieku skaitu un cer, ka atmīnētāju darbs tiks pielīdzināts dienestam frontē. Nepieciešamība pēc iesaukuma armijā ir, bet no savas puses var teikt, ka mobilizācijai nevajadzētu pakļaut tos, kas strādā mūsu organizācijā. Katru dienu tūkstotis vīriešu un sieviešu riskē ar savām dzīvībām, lai atmīnētu šos laukus, un manā izpratnē viņi veic reāli ieguldījumu Ukrainas atveseļošanā. Iecer ir panākt, lai arī šogad atmīnēšanā var iesaistīt vēl ap 1000 jaunu apmācītu speciālistu. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Ukrainas.